12 gadus vecā Dollija visu mūžu bijusi aktīvs, vesels suns. Kad Dollija vienā dienā vairs nespēja piecelties, saimniece, nekavējoties suni, nogādāja klīnikā, atklājot, ka viņai ir hroniska nieru mazspēja. Kā saimniekam to pamanīt laikus un kā cīnīties? Dollija ir krievu toiterjera un jorkšīras terjera krustojums. Pēc dzimšanas sunītes mamma viņu nepieņēma, vienīgo no visa metiena. Kopš dienas, kad Gundega izlēma Dolliju adoptēt no paziņām, viņa tikusi aprūpēta, mīlēta un lolota, kā jau vienīgais ģimenes mīlulis. Viņa nepalika viena pati, negulēja viena pati, viņa nāca pie mums. Viņa gribēja būt pie cilvēkiem, tā kā tas varētu varbūt būt šis stāsts par to, ka viņa no sākuma tika izmest ārā un tā kā atraidīta. Un pēc tam viņa pieprasīja šo te mīlestību. Dollija gribēja būt blakus vienmēr. Arī 6 kilometru pastaiga sunītei tāds nieks vien bija. Barības ziņā viņa nebija izvēlīga. Ēda gan sauso, gan mitro, gan mājās gatavoto pārtiku. Taču, kad sunītei sākās vemšana, Gundega sāka uztraukties. Es to sasaistīju kopā ar to, ka Dollija ir kaut ko iēdusi, bet tā bija viena diena nākamā, viņa palika ar vienu sagurušāku. Tu nāci mājās, viņa neskrēja tev pretī, tu gāji uz darbu, viņa tev nepavadīja, kas tas bija ikdienā. Sunīte pilnībā atteicās no ēdiena, sāka pastiprināti dzert un bezspēkā gulēja visu dienu. Vetārsta slēdziens Gundegu neiepriecināja. Dollijas nieru rādītāji bija kritiskā stāvoklī. Prognozes bija niecīgas, jo Aneta teica to, ka man ir jāsāk domāt par to, ka Dollija ilgi nebūs starp mums, jo nekādas izredzes viņā nedod. Saimniece izlēma nepadoties un ar slimību cīnīties. Kas īsti ir nieru mazspēja un vai to iespējams ārstēt? Nieru mazspēju dala akūtā un hroniskā nieru mazspējā. Dollijas gadījumā tā ir hroniska nieru mazspēja, un tas nozīmē, ka viņas nieru funkcijas ir samazinātas. Tātad daļa nieru šūnu ir beigušas funkcionēt. Un tas, kas ir īpaši nierēm, ir tas, ka nieru funkcijas nevar atjaunoties. Anete Kalniņa, certificēta veterinārā ārste. Anetē ir padziļinātas zināšanas mājdzīvnieku slimību medicīnā, gastroenterologijā, onkoloģijā, endokrinoloģijā, dermatoloģijā un kaķu veselības uzturēšanā. Rimī mājdzīvniekiem eksperte. Kad saimnieki parasti vēršas klīnikā, visbiežāk tas ir tajā fāzē, kad dzīvniekam ir apetītes zudums un arī vēmšana. Un to sauc par urēmiju, kad šīs pazīmes šādā veidā izpaužās un asins analīzēs, mēs varam konstatēt nieru rādītāju paaugstināšanos. Nieru mazspējas simptomi ir izteikta ūdens dzeršana, pastiprināta urinēšana, bāla urīna krāsa, vemšana, smakojoša mute un apetītes zudums. To var izraisīt dažādi faktori – pārslimota infekcija ar iekaisumu, diabets, paaugstināts asinsspiediens un dzīvnieka vecums. Neatgriezeniskus nieru bojājumus rada arī cilvēku medikamenti, kurus saimnieki mēdz dot suņiem, jo īpaši dzīvniekiem bīstamais paracetamols un ibumetīns. Jāliek intravenozes sistēmas, jālieto medikamenti, kas nomāca slikto dūšu, un ļoti svarīgs faktors ir tas, vai dzīvniekam uzlabojās apetītumā, viņš atsāk ēst. Tā kā nieru mazspēju nevar izārstēt, prognozēt iznākumu ir grūti. Tajā fāzē, kamēr mēs cīnāmies par to, lai dzīvniekam atsāktos apetīti, ir jāveido, kā es to dēvēju par zviedru galdu, kad ir jāpiedāvā dažādi produkti, kas dzīvniekam garšo, protams, saprāta robežās bez tiem produktiem, kurus dot nedrīkst. Reizēm ir gadiem, kad dzīvniekam apetīte neatsākās un viņš ir būtībā atkarīgs no veterinārārsta kabineta apmeklējuma, un tā nav dzīves kvalitāte, ja nemitīgi jāierodas klīnikā un jābaro dzīvnieks piespiedu kārtā. Savukārt citi, kā Dollija, piedzīvo teju brīnumu. Sākumā bija ļoti niecīgi. Viņa vairāk varbūt pacēla galvu, vairāk uz tevi paskatījās. Viņa nebija vairāk tik apātiska. Viņa piecēlās, aizgāja līdz trauciņam, nākamajā dienā paskatījās. Tātad viņai jau bija radusies kaut kāda vēlme. Dollija palēnām atsāka ēst. Viņai joprojām regulāri jānāk uz klīnikas pārbaudēm un svēršanos. Taču stāvoklis ir ievērojami uzlabojies.
Viņai tiek gatavots mājās ēdiens, galvenais, lai tas ir viegli sagremojams proteīns, jo dzīvniekiem reizēm nieru bojājumi arī ir no tā, ka uzturā ir pārāk daudz obaltumvielu, pārāk daudz sāls un attiecīgi pie tādo lieta tiek rūpīgi piedomāts. Kā suni pasargāt no slimības? Noteikti regulāri veikt asins un urīna analīzes, īpaši suņiem senioriem. Mūsdienās pieejami arī specifiski testi, kas nosaka jau agrīnus nieru bojājumus pirms parādījušies slimības simptomi. Tāpat jāpievērš uzmanība dzīvnieka uzvedībai. Ja suns šķiet apātisks, nomākts, daudz guļ, kažoks paliek nespodrs un regulāri vemj, nekavējoties jādodas pie ārsta. Saimniece ir pārliecināta. Dolijas stāsts ir ģimenes un vetārsta kopējā uzvara. Domāju, ka viņa pati grib cīnīties. Nevis tas acu skatiens, ko viņa paceļ uz tevīm galvu skatoties, ir tāds, nu beidzam šo lietu. Tas, bet lūdzu, palīdzi. Lūdzu. Nevajag atmest cerības, jo dzīvnieks, ar kuru tu dzīvo kopā, jūt tevi. Un ja tu esi ar viņu kopā un ar viņu kopā cīnīsies, viņš cīnīsies kopā ar tevi.